Re, viss ēters ir te! Valsts svētku nedēļā nozīmīgu gaddienu svin arī latgaliešu vēsturisko romānu autoram, kurdiriģentam un režisoram Antonam Rupainim veltītais muzejs Rēzeknes novada Bērzgalē. Pirmo reizi durvis apmeklētājiem tas vēra pirms gandrīz 35 gadiem un no tam izveidots arī atklātais krājums. Tā tie sapņi piepildās, uzsver Bērzgales pagasta iedzīvotāji Rēzeknes nodā, kas pirms dažiem gadiem slēgto pasta nodaļas telpu, nu pat pārvērtuši par jaunu kultūrvietu. Īstenot ideja tukšo telpu modernizēt un Antona Rupaiņa muzeja atklātajā krājumā izvietot vērtīgākos priekšmetus, gan izcelt arī citus novadniekus, kam ir pasaules līmeņa sasniegumi. Viņu vidū dzejnieks, aktieris un izcils mākslinieks Antons Kūkojs ar pastergleznu ciklu Antona Rupaiņa zeme. Lai šīta darbi un šīta jaunī, nu, tiku inokušie priekšmeti muzejā būtu pieejami arī plašākai sabiedrības daļai. Mēs lepojamies ar mūsu novadnieku, kas dzims un sporta gaitas ir uzsodzis Bieržgalī un Latvijas riteņbraukšanas varbūt viesturi ir īņem gana svarīgu nozēmi. Muzeja vadītāja stāsta par četrkārtējā Latvijas čempiona riteņbraukšanā, kā arī izlases velo mehānika sešās olimpiskajās spēlēs ar kādies veces panākumiem. Pirms 5 gadiem viņš saņēma balvu par mūža ieguldījumu Latvijas sportā un nu muzejam uzdāvināja savu Sidnejas olimpisko spēļu parādes kostīmu. Sportam es atdevu visu, es sporta meistars un visādi tur, un pēc tam mani palūdzē pa Latvijas izlases mehāniķi pastrodot, kā es beidzu sportot. Nu arī veiksmīgi pirmos sacensībos aizbraucam un Dainis Liepiņš tāds kļuva pa pasaules čempionu. Vietējie iedzīvotāji ir gandarīti, ka līdz ar jauno krājumu nākamajām paudzēm būs saglabātas vēsturiskas liecības un reģionā kļūst par vēl vienu kultūrvietu vairāk. Turklāt telpu remonts veikts pašu spēkiem, bet inventāra iegādi atbalstīja Valsts kultūrkapitāla fonds. Es ļoti priecīga, ka mūsu pagastā nu, kaut kas notiek, jo mēs esam toļi no visiem lieliem centriem, bet ļoti lepojamies ar savu novadu, ar savu Bierzgali. Darbu ir pielikuši arī muņedāli tiešos telpes. Antons Rupains, tas ir viens no īvārojumiem latgalīšu rakstniekiem, un jūs vairāk ir pazīstams tieši, ka viesturisku romānu autors. Protams, lielu ieguldījumu jūs ir devs arī latgalīšu koru attīstībā. Jauna krājuma atvēršana ieskandina valsts svētkus, gan arī nākamā gada pasākumus, kas būs veltīti Antona Rupaiņa muzeja 35. Gada dienas un Bērzgales pagasta 555. Jubilejas svinībām. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.